Re, viss ēters ir te! Neapmierināti ar vienotībā notiekošo partijas rindas atstājuši vēl 18 tās biedri. Šoreiz no Saldus reģionālās nodaļas. Decembrī no vienotības izstājās gandrīz visa Kandavas nodaļa, kas mēneša beigās nosūtīja partijas valdei arī lēmumu par nodaļas likvidāciju. Vairāk stāst Judīte Čunka. Vienotības nodaļa Saldu izveidojās pirms 4 gadiem. Līdz šim tajā darbojās ap 70 biedru. Pirms Ziemassvētkiem kopīgu iesniegumu par darbības pārtraukšanu vienotībā parakstījuši 18 biedri. Uzsverot, ka partija no vienotas un spēcīgas organizācijas kļūst par ļoti dažādu domājošu cilvēku apvienību, kas enerģiju izšķieš savstarpējos partijas biedru strīdos un intrigās. Partijas darbība kļuvusi neefektīva. Nav pieņemama situācija arī pašā Saldus nodaļā un nav pieņemama tās vadītāja Didža Konuševska pārkāpumu, ko atklājas korupcijas, novēršanas un apkarošanas birojas, tā norādīts iesniegumā. Vienotības biedrs Konuševskis nav ievērojis likumu par interešu konfliktu novēršanu. Tas nav spontāns lēmums, tas jau, protams, kad ir situācija briedus ilgāk laiku un akurāti nodaļas iekšējās problēmas negribētu šobrīd varbūt publiski iztirzēt, bet nu, katrā ziņā pamats bija. Ja nav komandas darbs, kas neskatās vienā virzienā un ir grūti komunicēt un sastrādāties, tad droši vien, kad nu, nav tā vieta, kur kopā grūstīties, tad izdomā un stājās ārā. Vienotības Saldus nodaļas vadītājs tikmēr norāda, ka puse no tiem, kas izstājušies, nav bijuši aktīvi partijas biedri. Tajā svētku laikā varbūt tā garām skrienot, pajautās, vai tu arī vēlies uz kolektīvu iesniegumu parakstīties un saka, tu jau ar tur sen neesrādījies, vai kaut kas varbūt tev bišķi varbūt nav paticis, nu, tad cilvēks varbūt uzlīdz to iesniegumu, bet viņš nebūtu nav domājis tā, ka nu, tā būs kaut kāda jauna kustība. Un es saprotu, ka ir daļa no šiem biedriem atsaukuši savus parakstus uz šo kolektīvo iesniegumu un ir palikušies varbūt tur 9 tikai puses. Vienotības vadības Saldus nodaļas biedru lēmumu skaidro ar divu cilvēku Zusta un Konuševska personisku konfliktu. Nav spējuši vienoties par tādām prioritātēm un diemžēl, kā bieži Latvijā nāc notikt, ir nosaķīvējušies, ja tas ir latvijas laikam pareizi pasakāms. Ar to viena no šīm daļām sākuma ir uzrakstīts atlūgumu, kā it kā 17 cilvēki aiziet prom. Šodien mēs esam iegūši atkal 8 cilvēku paraksts, ka šie paraksts ir kļūdaini. Tad nu, vairāk kā 10 gadu šāds ilgstošs nesaskaņa kompleks, diemžēl, šobrīd izvērties par to, ka viens no šiem cilvēkiem atstāja partiju līdz paņemot vēl dažus. Starp biedriem, kas izstājās no vienotības, ir divi Saldus vietējās pašvaldības deputāti. Līdz ar to samazināsies arī partijas pārstāvniecība šeit novada domē. Līdz šim vienotībai bija 4 deputāti. Turpmāk šeit būs tikai 2. Šī jau ir otrā reģionālā nodaļa, kur biedri izstājas no vienotības. Decembra sākumā par aiziešanu no partijas pavēstīja 16 no 18 biedriem Kandavā. Faktiski Kandavas nodaļa beigusi eksistēt. Kandavnieki nobalsojuši par nodaļas likvidēšanu un decembra pēdējās dienās lēmums nosūtīts vienotības valdei. Judīte Čunka, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.